tagad, sagaidītāji, jūs varat sabučot atbraucēju. Par tiem, kuri atgriežas. Katru nedēļu, trešdienās, 15:30. Sirsnīgas, iedvesmojošas un atklātas sarunas kopā ar Inesi Vaikuli. Projektu finansē mēdiju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par raidījumu tikko atgriezušies saturu atbild akciju sabiedrība Radio SVH. Esiet sveicināti raidījumā tikko atgriezušies. Šodien tiekamies ar Līgu Garkušu, kas dzimusi un augusi Latvijā, vēlāk devusies uz Ukrainu, kur satika savu nākamo vīru. Pasaulē nāca 4 bērni, bet Krievijas sāktā kara dēļ visi bija spiesti pamest savus mājas un nu dzīvo Latvijā. Sveika, Līga! Sveiki! Parasti redzīmā tikko atgriezušies, tikos ar cilvēkiem, kuri ir aizbraukuši no Latvijas un lēmums par atgriešanos lielākoties saistīts ar ļoti pārdomātu lēmumu ilgām pēc dzimtenes tiekšanos atgriezties mājās. Jūsu gadījumā šis stāsts ir citāds, viņš ir saistīts ar pēkšņu situācijas pavērsienu un lielu kūleni dzīvē, bija sācies karš. Kā jūs atceraties 24. februāri? O, īstenībā negribas vairs atcerēties to 24. februāri, jau uzreiz atnākotas ķermenī sajūtas. Nu, bet man jau pirms tam jau aicināja, taču vēstniecība aicināja. Un es atgādinu, ka karš jau nesākās 24. Bet mums nekad nebija doma, ka jābrauc uz kaut kādu drošāku vietu. Latvija tiešā nebija tajā sarakstā. Bet nu, mēs bijām kaut kāds gandrīz 40 dienas vēl bijām tur. Nu, tāpēc, ka mēs dzīvojam Ukrainas rietumdaļā, kur nosacīt vienalga bija, tā kā mierīgāk, un pie mums brauc daudz draugu mūsu māja, par tādu viesnīcu pārvērtās uz ilgu laiku. Bet tad mēs sapratām, ka tas ievākās, mums ir 4 meitas, kurām vajag mācīties. Un tad tieši tādēļ mēs atbraucām, nu, uz 3 mēnešiem. Nu, mums tāds plāns bija aptuveni uz 3 mēnešiem. Bet tad gan doma bija uzreiz par došanos uz Latviju? Nu, īstenībā bija visādas domas, bet tad es domāju, ka tieši mācību dēļ, tas, ka viņas dzīvojušas Ukrainā, viņas jau nav zina latviešu valodu. Mm-hmm. Zinu, nu, tā vai tā būs tāda forša vieta pabeigt normālu mācību gadu. Tāda bija tā mūsu tā laika, tad mēs tiešām izbraucām ar vieniem čemodāniem, mums nebija ne vasaras drēbu, mēs, divā drēbu kārtām, jā, tā mēs arī atbraucām šurp. Un nu, tas jau bišķiņ ir ievilcies. Bet jā, mūsu sarunas sākumā skanēja ļoti skaista latviešiem tuva dziesma, mana dziesma, kas nu, pēc kara sākuma no grupas Prāta vētra ir pārta pusi un ir iedziedāta ukraiņu valodā. Jums arī tā ir ļoti tuva un mīļa? Jā, man viņa bija mīļa arī pirms tam, nu tikai latviešu valodā. Viņa jau tāda, par tādu daudz latviešu likteni droši vien tā dziesma, es viņu ļoti personīgi uztveru. Tāpēc, ka daži var palikt pie tās gāvis un nodzīvo visu mūžu. Daži aiziet ļoti tālu un iespējams nekad neatgriežās. Un vai šis vēstījums ukraiņu valodā arī ir? O, viņš tik precīzs. Nu, viņi, visi ukraiņi, kas klausījās, viņi saka, nu, tas ir, nu, kaut kas tajā dziesmā ir tāds. Es domāju, ka prāta vētra viņi saprot un viņi sajūt ukraiņu. Ja ukraiņu vajag sajūst, ja prāti īsti nevar saprast, bet jā, viņš tāds. Vispār, protams, latviešu kolosālais atbalsts. Es nezinu, vai tas attiecās šo raidījumu, bet man viņš aizkustina katru dienu. Centīšos tagad neraudāt. Viņš ir vienkārši kaut kāds lielisks. Nu tā. Par to, kādi ceļi jūs aizved uz Ukrainu, atgriezīsimies šajā romantiskajā stāstā. Jā. Es dzīvoju laimīgi dzīvi un strādāju. Nu, tajā laikā iesams Latvijā lielākajā apmācību kompānijā. Un 2006. gadā mums ļoti liels līgums, mēs vairāk kārtu braucam uz turienu apmācīt, un tur es treniņu laikā, es biju apmācību vadītājs satiku savu vīru, kurš vispār tajā laikā jau bija domājis, ka viņš nekad neprecēsies, un nu, tā kā tāds ritīgais. Vec puisis jau. Nu, jā, viņam bija bijis tāda interesanta visā dzīves pieredze, ir jau kaut kā 35 gadu tajā laikā, bet nu, viņam tur tāds, kā viņš tās, viņam dievs apsēdās blaks, un saka, nu, aprecēsies ar šo sīvietu. Tā nevar būt. Saka. Bet pēc tam viņš stāsta to stāstu, ka viņš ir bērnībā kaut kad bijis Latvijā un tā piparkūku smarža. Nu, kaut kas ir ar Latviju, viņam vienmēr rasties kaut kas ļoti romantisks un tāds ļoti. Nu, un ir pagājis
kaut kādi gadi, un es esam šeit. Un īstenībā tajos pat krajos, tas nav tas trakais vārds. Nostūros nekas. Pat tajā nostūrī, kur viņš pirms neko kādu skolas gados bija bijis, kas tas ir vienkārši tik interesanti, kā tas viss notiek. Bet ar ko tad jūs viņu savaldzinājāt, un kas bija arī no jūsu puses nu, tas klikšķis, kas lika tik ļoti krasi mainīt savu dzīvi un palikt citā zemē? Īstenībā man vienmēr bija sajūta, ka es īsti iespējams nedzīvošu Latvijā. Es tāda tā kā klaiņotā varētu teikt. Man patīk strādāt, nu man patīk tāda globāla domāšana, strādāt visu kaut kur. Un mans vectētiņš 30. Gados bija dzīvojis Ukrainā. Viņš ir latvietis, bet un, nu, tur visās represijas viņš bija aizlaidies no turienes, bet es uzaugu visu laiku ar stāstiem par Ukrainu. Un mana mamma gan drīz bija aprecējusies ar Ukrainu. Nu, tur šitie stāsti par Ukrainu. Un tad, kad es tur pirmo reizi nokļuvu arī apmācību dēļ Ļvovā, nu, tas ir, nu, tā ir mīlestība no pirmā. Un tad, kad pieši uzrādās mans vīrs Ukrainas, man tas likās, nu, ka uz to visu tas arī vilka. Bet man viņš paņēma ar to, ka viņš bija tāds vīrietis ar misiju. Es biju tāda, es esmu bišķiņ, īstenā tāda, nu, tāda bišķiņ, mazliet neprātīga ar to, ka man vajag visam jēgu, man vajadz redzēt lielāku jēgu, ne tikai kā nopelnīt tur mašīnu, māju, ērtu dzīvi, ka visam ir jābūt kaut kā tajā lielākajā jēgā. Priekš manis tas ļoti svarīgi ir. Un kāda bija šī viņa dzīves misija? Jā, viņa strādā tādā kompānijā, vēl projām strādā, īstenomā pagājuši gandrīz 20 gadi. Viņi pa veselības aprūpi jau tādiem vecākiem cilvēkiem lielākoties. Un viņš teica, man nepatīk, ka cilvēki nostrādā visu mūžu, viņi tiek izmesti norakstīšanai. Tā nevar būt, tas nav taisnīgi. Nu, kaut kā viņš man pēc viena treniņa uzaicināja, aiziesim pastaigāties. Un es biju tā kā pieredus pie vīriešu uzmanības, un pēc kas laiku mācīja lielākoties apmāc vīriešus, un es jau esmu tādi inteliģenti labi audzināt latvieti, tu māki smaidīt. Un, nu, jā. Tā kā mēs, jā. Interesants vīrietis. Un tad viņš vienā nākošā kaut kādā dienā atnesa man šokolādu un teica, kā var būt, ka tāda sieviete kā tu nav pārēdus. Nu, tā treniņa laikā jau neviens neēdīs. Tas, tā kā tāda divaina prāsts, kas es tā vīrieti. Nu tā, un viņš izrādās, pēc tam es sapratu, ka viņš jau bija sapratis, kad viss viņš tagad ļoti mērtiecīgi, jā, ies un sasniegs savu mērķi. Bet tā tad jūs devāties komandējumā, vai jā. Šis stāsts arī strauji ir izcinājās, un cik ātrā laikā tad jūs nokļuvāt un jau palikāt Ukrainā? Tad bija Skype tajā laikā ļoti populārs. Mēs tā kā labi sadraudzējāmies, mēs ļoti daudz tiešām komunicējām, un tad kaut kad vasarā aizbraucām uz Krimu, uz kaut kādu mūzikas festivālu, kur viņš piedalījās viņa organizēšanā. Un tad es sapratu, ka jā. Bet man bija, nu, man bija pār 30, es biju tā kā noskaņot radīt ģimeni, bet es sapratu, ka pat ja man liksies, ka tas vīrietis ir nu, piemērots un labs, bet ja es viņu neiemīlēšu, tad es neprecēšos. Nu, tā kā man pēc tā čeklista, viss bija okei. Okay. Un, jā, mums tur daudz visādi romantiski momenti. Iespējams, ka tas tad, ka tu jau esi tik liels un nu, jau tā kā nobriedis un apzināti pieņem lēmumu, tad vajag izsver visu plus un mīnus. Un mums jau bija pār 30 aviem tajā laikā. Bet es skatos, ka tas viens no manas dzīves labākiem lēmumiem. Tas bija tas pareizais vīrietis, jā. Un četras meitas. Jā, es domāju, ka man būs dēli, es nekad nedomāju, ka man būs meitas. Un četras. Jā, un četras. Tā arī brīnos. No, jāsaka, ka tur arī notikumi ir notikuši ļoti strauji. Jā, mēs tā kā vēl laiku netērējām. Nu, kaut kā tā sanāca, pie tam visu man draugu smējās. Un nevar būt, ka nu, līgi viņa tāda karjerista. Es priekš manas pašas tas ir pārsteigums. Bet tas arī ir forši, ka es varēju būt ar viņām daudz kopā. Nu tā, kaut kā skaties atpakaļ, tā kā tāda daži pareizi lēmumi pieņemti. Un lēmums par dzīvošanu Ukrainā, tas arī bija bez diskusijām un uzreiz skaidrs? Jā, nu kaut kā man bija saprotams, viņam tur bija nu, biznes, kas bija labi iesācies un turpinājās, un man patīk Ukraina. Man patīk Ukraina pēc sava tāda gara. Tas gan bija arī vēl tikai 2006-2007 gads, bet man jau viņa tad patika. Nu, kaut kas tur tāds ir. Un jā, mēs gan dažus gadus nodzīvojām pirms tam, nu, līdz kaut kādam 11 gadam arī Polijā. Tad mēs tur ar divām valstīm ceļojām. Bet, nu, pēdējie 10 tie tādi Ļvīva, kā tagad saka. jā, tas nozīmē, ka jūs pārcēlāties vēl pirms lieliem notikumiem arī 2014. Jā. Gadā, kad...
Pasaule, protams, to pamanīja, bet mazliet paslaucīja zem paklāja un, un izlikās varbūt nesaprotam, kas notiek. Kā jūs atceraties to laiku? Nu, tagad jau, protams, ka šitais ir pārklājies, bet nu, tas bija diezgan... Nu, tur vairākas reizes bija tādas informācijas, nu, tad tagad ieņems Kijeva vai kaut kas tāds. Un tad mūs ļoti daudz draugi, par cik es nodarbojos ar apmācību, un tā kompānija bija, vispār ir starptautiski, projām ir, tad mani Donbasa draugi, nu, visi atstā, nu, paņem izved biznesu no turienes. Lielākā daļa pārvalc uz Poliju vai uz Ukrainas rietumu daļu. Nu, tā kā man, un mums bija tiešām tuvi draugi Slovjanskā, kas bija ieņemt pilsētā laikā. Tad viņi kādu laiku pie mums nakšņoja. Tā kā mums tas bija tā, mums nebija tikai no, no radio vai kaut kādām ziņām. Tas bija tā kā saprotām. Un tur jau patstāvīgi bija cilvēki un, un diezgan daudz bojā gājuši arī, nu, pa tiem gadiem savākušies. Un lielākoties karoja puiši no Rietumu Ukrainas. Un tā kā tas, bet nu tas vienalga bija 1000 kilometrus, Ukraina ir liela. Nu tā pilnīgi fiziski tieši tev tas neskar. Nu, protams, okay, tur hiperinflācija, piemēram, dolārs pieaug četreiz, paliek četreiz dārgāks, un viss tur tas ekonomikas tāds kūlens kārtējais, bet kas ir trakākais, ka ukraiņi ir pieraduši. Ukraiņi ir tik ļoti rūdīti un tik ļoti stipri kā uzņēmēji. Mums sanāca, ka mūsu kompānija katrā krīzē pēc tam iziet uz augšu. Nu, tā. Jā, un arī šis signāls bija, manuprāt, arī tāds ļoti skaļš brīdinājums šāviens, kas iespējams var sekot, un manuprāt, šos gadus Ukraina ir izmantojusi, lai stiprinātu savu armiju. Mēs redzam, kā viņi tagad spēja pretstāvēt, cīnīties, kāds ir šis tautas gars. Nu, tagad es dzirdu, ka daudz brauc viskaut kam virsū, ka nav gatava un, un tā, bet īstenībā, ja jau nebūtu gatava, iespējams, ka Ukraina varēja būt vairāk gatava, tāpēc, ka sākot no Padomju Savienības sabrukuma, nu, vairāk kā 20 gadus Ukrainas armija vienkārši tik mērtiecīgi iznīcināta. Un es ļoti labi atceros 14. Gadu, ka tur nebija nekā cilvēka reāli pārtiku un naudu vāc. Mēs visi tajā bijām iekšā, lai vienkārši noturētu tās, tās teritorijas, kas tika noturētas un... Un, nu, bet no otras puses, ja jau Ukrainas armija nebūtu gatava, tad mēs te nesēdētu un nerunātu par šito. Lai gan es saprotu, ka viss pasaules skatījās, un, nu, man ir, nu, ir tā kā cilvēki no tādām militāram aprindām pazīstam. Īstumā neviens nedomā, ka Ukraina noturēsies. Man liekas, un, un, un tad, kad man daudz draugi kļuva par... Terra Barona, kā tas ir? Jā, nu tā kā Latvijā zemsardze, viņi arī, nu tad visu tos storijas stāst, ka nu, tas tiešām ir tāds Ukraina varonība, bet bija ļoti daudz strateģiski, gudri un slepeni izdarīt lēmumu. Par ko tagad stāst un izskatās, o, kara lietās par šito rakstīs grāmatās. Un tas bija pilnīgi nestandarts piegājiens lietām. Kas ir raksturīgi Ukraiņa? Manuprāt, jūs varat būt lepni par, par to, kas ir paveikts visu pasaules skatās. Un, un ir abrīno tautu un, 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 un armiju, kas, kas ir stāvējusi pretī šim pārspēkam un, un joprojām cīnās. Un šobrīd jau mēs redzam, manuprāt, arī to, to gaišo maliņu. Nu jā, jo 14. Gadā, ja mēs runājam, 14. Gadā tauta bija vienkārši pret visu, tautas pusē jau nebija ne policija, ne armija, tad, kad tika vienkārši puiši no mājumtiem nošauti. Nu, vienkārši viņiem bija velosipēdis ķivers galvā, un nu, tā taču ir vēsture, pie tam visās Ukrainas rietumu pilsētās tiešām parādās, mēs sauc to Ņibiesna Sotņa, es nezinu, kā Latvijas to, tā kā debesu pulks visās, visos ciemos, un, un mums ir pazīstami cilvēki, kas tur bija, nu, tur draugu draugi. Tie bija cilvēki, kas, kuriem brīvība ne tikai pļāpā, cilvēki gatavi atdot par to dzīvību. Un to jau neviens īsti neredzēja, ka no 14. Gada līdz 22. Kolosāls, kolosāli nacionāli atmodu, ne tikai uz svētkiem. Nu, tā ideja ir uzaugusi pilnīgi jauna paudze, kas nebaidās no Krievijas. Un to var redzēt. Viņi nebaidās, viņi ir drosmīgi, viņi ir gudri, visi, visai ciršņīgi un augsti motivēti, labi izglītoti. Tāda ir Ukraina.
Kā viņi var nemīlēt? Jā, līgi es pievienojos ar abrīnu un no sirds dzīvojam līdzi visam, kas notiek un atbalstam arī no Latvijas. Par to, kā jūs nokļuvāt Latvijā, kā šeit jūs uzņēma, kā meitenēm klājas skolā. Par to mēs runāsim tūdaļ pēc īsa brīža redzījuma otrajā daļā. Un tagad, sagaidītāji, jūs varat sabučot atbraucēju. Par tiem, kuri atgriežas. Katru nedēļu, trešdienās, 15.30. Sirsnīgas, iedvesmojošas un atklātas sarunas kopā ar Inesi Vaikuli. Projektu finansē Mēdiju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par raidījumu tikko atgriezušies saturu atbild akciju sabiedrība Radio SVH. Redījums tikko atgriezušies, mūsu sarunas otrā daļa. Šodien tiekamies ar Līgu Garkušu un jau sarunas pirmajā daļā noskaidrojām, ka romantisks stāsts aizvedis Līgu uz Ukrainu, tur gan izveidota ģimene, bet, protams, karš ir nospēlējis savu lomu un jūs ar visu ģimeni jau esat šeit. Kad jūs atgriezāties? Tieši 1. aprīlī mēs iebraucām. Jā. Nu jā, mēs tā kā gaidījām, kad viss tā kā ātrāk beigsies, kas ātri nebeidzās. Mēs arī atbraucām ar domu līdz vasarai, nu, lai pabeigtu mācību gadu. Mm-hmm. Nu, tā tas viss ievilcies. Kur jums bija iespēja palikt, kā organizējāt mācības bērniem? Jā, man Latvijā ir daļa no manas ģimenes. Man arī ir cilvēki, kas dzīvo ārzemēs, bet manai māmiņai ir māja Ogres novadā. Kur gan es nekad neesmu, priekš manis ir svešs, jo es esmu no Valmieras puses. Mm. Bet nu, viņa jau tur pārvācās, kad mēs jau bijām lieli un nedzīvojām ar vecākiem sen, bet nu, viņai tāda māja, kurā mēs visi satilpām. Un kas ir labākas tajā mazajā ciemiņatiņā, kur gan riz neviens nezin, kad es saku, kur mēs dzīvojam, saku, kur tas ir? Kur tas ir? Tā ir Birzgale, vai Birzgale? Es esmu dzirdējuši, kas tam Birzgale. Jā. Jā, nu. Un tur ir ļoti jauka skola. Nu, mūsu bērniem ļoti piemērot. Tas ir tas gadījums, kad tu dzīvo Ukrainā un nezinu, vai tev bērni, kad viņiem nāks. Nu, vajadzīgi būt latviešu valodu. Piemēram, mazākā meitiņā mēs atbraucām, bija 6 gadi. Viņam varbūt savā dzīvē bija bijusi kopā summā 3 mēnešus Latvijā pa vasaru. Nu, un pēc tam vēl pandēmijas 3 gadi. Viņa ļoti labi saprata latviešu valodu. Bet viņa viņā praktiski nerunāja. Tāpēc, ka nu, 3 mēnešus dzīvē. Tad viņa tagad vienkārši lieliski. Nu, ka viņas varēja visas pieslēgties skolai, jo, protams, tur ar garumzīmēm kaut kādas tur, un viņas gramatika nekad nav īsti mācījušās, bet viņas ļoti iebrauc. Un tur bija ļoti liels atbalsts. Tā skola ir ļoti jauka un ļoti sirsnīga, un tur ir daudz radošā un mūzikas skola un viss kaut kas tāds. Un mums ļoti palīdzēja, protams, visādi sociālie dienesti. Jo es iedomājos, ka, ja cilvēki vienkārši atbrauc, viņiem nav tepat ģimene, nu, tad tas ir. Tas droši vien ir labākā sēdēt pagrāzēm bumbām, bet nu, tas ir tāds stresiņš. Tev viss ir jāsāk no jauna. Nu, tev nekā nav, tev mugursovi ir. Bet jūsu ģimenē latviešu valoda, vai jūs runājāt ar meitām latviski, kā jūs vispār noturējāt to latviešu valodu? Es ar viņām runāju tā kā latviski, bet nu, tā kā uzstāju, un dažreiz runā ar mani latviski, un tad viņš pāriet uz Ukraiņu valodu, un mans vīrs ir no Odesas, tā kā viņš visu mūžu runājas ar krievu valodā. Tagad mēs pārējām uz Ukraiņu valodu. Viņš arī, nu, tā kā vien tā kā krieviski, ukrainiski un daļēji latviski runājoši ģimene. Bet jā, nu, es viņām lasīju grāmatas latviski, runāju latviešu valodā, tur ik pa laiku man brauc vecmāmiņa, mēs vienmēr braucām uz Latviju vasarā, cik nu bija iespējams. Un tad es vienmēr pamanīju, ka kaut kādas pēc kādām divām nedēļām viņam atgriežās tas, tā runāšana. Bet es nekad nebija sasprusts cilvēks, kas nožēlot, ojoj, es zinu vēl vienu valodu, pat ja tu nekad nedzīvos Latvijā. Mm. Un tas pierādījās, ka šī tā teorija ir īstā valodas, jebkurā gadījumā ir laba lieta. Jūs pieminējāt, ka ukraiņu valoda arī vīram nav tā, kas ir ģimenē no bērnības. Jā. Man arī sastopoties ar ukraiņiem Latvijā bija pieredze, pie mums dzīvoja ģimene no Kīvas, kas ir ukraiņi, bet viņi savā ģimenē runāja krieviski. Un tagad jau viņi ir atpakaļ devušies uz Kīvu un es redzu sociālajos tīklos un jau faktiski šo tendenci es novēroju jau viņiem esot šeit, ka viņi pāriet uz ukraiņu valodu, lai gan apzinās, ka varbūt nu, ka tas nav pārāk vienkārši, bet viņi to dara un ļoti, ļoti mērtiecīgi.
To daudz tagad dar mētiecīgi. Nu, tāpēc, ka tagad tas pierāda, ka valoda ir vairāk nekā saziņas veids. Tā ir ideoloģija un viss kaut kas. Nu, Ukrainas austrumdaļa ļoti lielā mērā bija krieviski runājoši. Nu, tā kā viss tā pasaks, uz ko viņi tur cepto savu ideoloģiju, nu, vienkārši pilnīgi meli. Bet no otras puses tas, ka Ukraiņu valoda vēsturiski gadsimtiem tika mēģināti izmērdēt un iznīcināt, nu, tur var pastīties apkārt. Viens aizliegums, un otrs aizliegums, trešais aizliegums, tad skolā mans vīrs stāsta, ka viņš mācījās, un tur, nu, kas tad ir Ukraiņi? Tur vienkārši bija daži ņihahli, vēl vispār kaut kāds pavisam tāds ļoti nicināms vārds. Nu, ka Ukraiņu valoda tas kaut kāds otrā šķiras valoda. Tad tagad, man liekas, ir īstais brīdis pāriet uz Ukraiņu valodu. Iespējams, ka tas ir signāls arī latviešiem. Nu, atklāt sakot, tad, kad es tad ļoti daudz atbraucu, spēkšu visur dzirdu krievu valodu, man bija kultūršoks. Protams, ka mums tagad ir emocionālais piemaisījums visur. Man jā, ir, mums bet no otras puses varbūt šitā latviešiem ir iespēja nu, pāriet. Ir. Skolas turpmāk būs tikai latviešu un pāries, valodu. Tas ir mūsu draugi aizbraukši uz Vāciju. Pirmais, ko viņi dara? Momentā mācās vācu valodu, un tas ir normāli. Bet iespējams, ka latviešiem vajadzētu to drosmi no kaut kurienes paņemt. Mēs esam maziņi, bet mums varbūt pašcieņa. Tas ir tāds īstais laiks, jā. Pārdaugavs piemineklis krit arī pateicoties jā. Ukraiņiem. Jā. Jā, par to, kā jums vēl gāja šeit Latvijā iedzīvojoties, skaidrs par mācībām, jūs paši esat aktīvi un es saprotu, ka arī jums jau ir dzimusi biznesa ideja šeit. Nevis dzimusi ideja, tā jau tiek realizēta. Jā, tas arī bija. Forši, tāpēc mēs atbraucām, mēs uzreiz aizgājām strādāt. Pirmkārt, tāpēc, ka vienkārši vajag kaut ko darīt, nu, lai nenojūgtos ziņās. Un tajā ciemetiņā blakus ir kolosāla fabrika, tur būs reklāma, viņa tā esi vienkārši foršas karkas mājas. Silver standard Nu, tas ir turpat netālu. Turpat tās kilometru no turienes. Tas arī bija, iespējams, ka tas bija viens no veidiem, kāpēc mēs teicām, ka mēs atbrauksim uz Latviju uz turieni. Tāpēc, ka mans vīrs pirms biznesa, kas viņam bija tagad, viņš nodarbojās ar galdniecību un apstrādāja koku. Un viņam tas patika. Nu, tad kur varētu piestrādāt un iegūt kaut kādu ideju, varbūt būvēt kaut ko tālāk vai kaut ko pamācīties? Protams, ka tur, un tas ir turpat tā ciemetiņā blakus. Un ļoti augsts līmenis un kvalitāte. Un forši, nu, vajadzēsim tur pastrādāt. Bet tas labākais tas bija, ka tu vienkārši fiziski strādā, ka tas ir tik meditatīvi. Tas bija tik vienkārši forši. Grūti fiziski darbs. Bet šim ir turpinājums. Jā, bet mēs sapratām, kad mums tiešām patīk strādāt kopā, ka mums ļoti patīk koks. Un man pirmā izglītība, es esmu interjera dizainer ar novirzienu uz mēbelēm. Yeah. Un mums vienmēr bija tas sapnis, ka varbūt kaut kādu mēs atklāsim mēbeļu darbnīcu. Nu, kaut kādu, bet tad, kad tev tā kā viss ir labi. Un, īstenībā, tev pietiek iztika, un mēs, redz, mūsu Ukrainā palikt tur pusuzbūvēta māja. Nu, tev tā kā dzīve attīstās. Nu, prieši, kam tev saspringt? Nu, būsim realisti. Te pēkšņi viss tā nokārtojās. Mūs iedeva telpas, mums ir vienkārši lieliska darbnīciņa. Un mēs par uzkrājumus, kas mums bija palikuši kaut kādu uzkrājumu, mēs vienkārši iepirkām kaut kādu zāģus un slīpes un kaut ko tādu. Un mums iedeva darbā 2 nedēļu atvaļinājumu vasarā. Davai sākam. Un tas bija tas magics. Nu, kad, jā, iespējams, ka mēs nekad nebūtu sākuši. Mēs būtu sapņojuši, ka varbūt kaut kādu, un ja nebūtu šitā situācija, viņi mūs nepiespies. Tagad mums piespiešu viss. Mums tas vienkārši ir jādara. Un kā jums veicas? Mums labi veicās, jā, tiešām vienkārši kolosāls atbalsts. Protams, daži saka, nu tas tāpēc, ka jūs no Ukrainas. Nu varbūt, bet mēs varējām būt no Ukrainas un čīkstēt, ka mums grūti klājās. Mēs vienkārši sākām taisīt tās koka mēbeles un mums ir pasūtījumi un ir vienkārši mēs kaut kādas lieliskas cilvēkus sastapuši. Un mums patīk tas, ko mēs darām un mēs mācāmies procesā un... Līga, kur jūs var atrast? Izmantojiet iespēju, jūs uzrunājat lielu auditoriju šobrīd. Jā, man var atrast pagaidām, diemžēl, tikai Facebookā Līga Garkuša, un tā man arī cilvēki atrod. Bet tas, ka mans vīrs saka, Līga, tu taisi vaļā veikalu, un tagad sēž mūsu mētiņu mājās un Tildē kombinē, kā gan mēs varam attaisīt savu veikalu online. Jā, pagaidām. Un mēs arī esam arī Etsy, bet Etsy caur mūsu vārdu neviens neatradīs. Atkal tas Facebooks, jā. Bet tas arī jā, strādā. Jā. Lūk, ir iespēja atrast. Kā vīrs ir iedzīvojies Latvijā? Protams, ka viņš skums pēc Ukrainas, jā. Bet viņš tā kā diezgan jau tā kā nobriedis cilvēks. Viņš saprot, nu tagad mums ir šitais laiks, tagad mēs saspringstam un daram. Mums ir droši, mūsu meitām ir labi, viņas tur dzīvo tādas savvaļas lauku bērnu dzīvi, tiekās ar stirnām.
iet uz skolu ar kājām, nāk atpakaļ dzied korīt, kas ir labi, tā kā mūsu bērni drošībā. Un mēs strādājam kopā, tā esam tās mēbeles, un tas mūs tā kā tāds sapnis. Mēs sakam, mēs esam tāds pārīts, citiem patīk iet uz restorānu, mums patīk kopā taisīt mēbeles. Nu tā, tā kā tajā ziņā ļoti, nu, mēs neizslēdz, mēs tagad īstenībā nezinām, kā tas attīstīsies tālāk, bet tas, ka mēs ko daram, tas mums patīk, to mēs gribam attīstīt. Un Latvija ir forša zeme, viņam patīk Latvija, te jau viņam bija draugi, mani draugi jau viņi. Vai viņš arī mācās latviešu valodu? Nu, tā kā īsti, nē, viņš zina kaut kāds bāzes vārds, meitiņa, gurķis, un es tevi mīlu, vai labrīt. Nu, tā, bet kamēr nepiespiešu. Nu, mēs latviešu pārstās ar viņu runāt krieviski, tad viņš arī. Tā mums bija Polijā, viņš iemācās dažos mēnešos poļu valodu. Lūk, kā, latviešiem jā, ir jāpārstāj. Jā, pārstājat lūdzu ar mums runāt krieviski, jā. Un kā meitenes uztver dzīvošanu šeit? Nu, kā kura? Ir kas ļoti skumst, un tas arī pat atsaucās uz tādu psihosomātiku višķiņu. Bet, nu, mēs saprotam. Nu, kā, viņas ir visu mūžu nodzīvojušas Ukrainā. Priekš viņas Latvija ir tāda vecmāviņas vieta. Nu, tā ir vecmāviņa un vasara. Bet viņām ļoti patika, ka, o, Latvijā ir ziema un ziemasvēki. Un es sapratu, ka viņas nekad nebija bijušas Latvijā ziemā. Mēs vienmēr braucam Latvijā. Un ziema te ir forša, īpaši šogad. Jā, es nieks. Nu, tā kā, nu, tāda, tāda pieredze. Jā, jā, tas skumjais ieskanis mūsu sarunā, jo diemžēl šie notikumi ir paši par sevi traģiski un daudz dzīves ir salausts. Ar kādām acīm jūs skatāties uz 2023. Gadu, uz ko jūs cerat, kā jūsu dzīves varētu kārtoties? Nu, mēs skatāmies ļoti cerīgi. Un, nu, ja jūs tagad nu, komunicēt ar ukrāņiem, nu, kas tur ir, nu, tad ukrāņi ļoti tic uzvarai. Un strādā uz to. Jā, protams, ka tā pieredze, viņa paliks droši vien visā šai paaudzē uz ilgu laiku. Un, nu, visādos līmeņos, es domāju, ka tur netraumētu cilvēki īsti nav. Nu, tā psiholoģiski un visādos veidos. Bet no otras puses, nu, ir tāda liela cerība. Protams, tur būs kolosāls darbs. Viens ir uzvarēt, kā viņš uzvarēt karā. Par to mēs nešaubamies, ka tā uzvar būs. Tad otrs būs pēc tam atbūvēt no jauna un izdarīt tās reformas, kuras bija jāizdara līdz galam. Tāpēc, protams, kas tas stāsts, tāds romantisks stāsts, tas korupcijas līmenis, kas bija valstī, viņš kolosāls. Lai gan es visu laiku domāju, ka Latvijā viņa nav. Nu, ir. O, kas naivā Latvijā. Nu, tā, gribētu droši vien ticēt, ka pie manā mazajā dzimtenē viss ir okei. Okay. Nu, tā kā īsti ne. Bet es domāju, ka iespējams, ka šis tāda iespēja pārvērtēt visu kaut ko, saprast, kas ir svarīgi. Un nostāties par savām vērtībām. Un pārstāt baidīties un atvainoties, ka tas, kam es ticu, tas ir svarīgi, un es par to cīnīšos. Gan Ukrainā, gan Latvijā. Nu tā. Pašas ģimenes perspektīvā kādu redzat šo gadu? Nu, mēs tā kā domājam, ka beigsies mācību gads, mēs brauksim atpakaļ, bet tagad mēs arī īsti nezinām. Nu, mēs nezinām, kā būs. Tāpēc, ka es kaut kā domāju, ka jūs uzdosiet jautājumu, kā tas ir, kas būtu tas kritērijs atgriezties Latvijā, es sapratu, ka zeme priekš ģimenes ir laba tad, ja tu vari realizēt savas, nu, savus sapņus, savus vērtības dzīvot saskaņā ar to, kas tev ir svarīgi. Un tā skaitā nauda ir svarīga. Protams, labklājība. Ja mēs atradīsim veidu un mums izdosies šeit uzbūvēt labu biznesu, kas man liekas, kad es kaut jau pusgadu atpakaļ, man liktos, tas ir, nu, nereāli. Jā. Bet iespējams, ka tas ir reāli. Un es īstenmēr arī visu laiku domāju, ka Latvija ir ļoti maz tirgus. Nu, protams, salīdzinot ar Ukrainu. Bet no otras puses, es skatos, ka tagad mums ir Latvijas klienti. Varbūt mēs izveidosim kaut kādu Ukrainas-Latvijas uzņēmumu. Nu, es, protams, gribētos pārbraukt uz turieni. Bet mēs tā līdz galam nezinām. Un mājiņa pie jūras vecumdienā es jau vienāga. Kaut kur viņi tur ir. Nu, tā mēs esam tā kā atvērti. Bet mēs dzīvojam nākotnē. Nu, jā, ar cerībām. Piedruknītas, nu tā. Jā, šī saikne, kas noteikti šajā laikā bērnos būs vēl vairāk stiprināta, viņa iespējams jūs vēl vairāk sasies kopā šīs abas valstis, arī bērnu liktiņos. Man liekas, ka Latvija ar Ukrainu ir ļoti, nu, kaut kas viņām ir tāds kaut kāds uz vienu viļņu. Nu, ļoti daudz ir tām kopējā un saprotamā.
Es domāju, ka tas arī kāpēc latvieši tik ļoti atbalsta Ukraiņus. Un Ukraiņiem arī pirms kara šeit bija daudz. Un pēkšņi tagad atklājas, ka to ģimeņu ir ļoti daudz. Un kad ir ļoti daudz Ukraiņu latviešu ģimenes. Un tas ir kaut kā vēsturiski izveidojies. Un pēc tādas mentalitātes, protams, Ukraiņi ir agresīvāk, un es tagad to saku vārdu labākajā nozīmē. Viņa tā kā neatvainojas par to, kam viņa tic, viņa smaida ar atvērtiem zobiem. Tā, viņa ir nu, tā kā tādi iespējams drosmīgāki un dzierskī vairāk, tas vārds tāds. Bet daudz ļoti kopēji, ļoti strādīgi, ar tādu skaistumu izpratni, uzņēmīgi, ģimene, ticība, tās ir latviešu vērtības. Un Ukraiņiem tas tāpat tās ir. Viņi ir tādi. Piesaistīt savai zemē. Latviešiem īstenībā ir. Es arī, ja man te būtu kāda lauka māja, varbūt es maz nešaubītos tagad iet brīvdienās taisīt remontu. Arī iespējams. Un Ukraiņiem tas ir. Nu, tā kā mēs esam diezgan tādi līdzīgi. Paldies, Līga, par dalīšanos par šo stāstu, kas mani aizrāva emocijās dažādās. Un, lai jums šeit laimīgi dzīvojas un lai pēc iespējas ātrāk mēs sagaidam Ukraiņas uzvaru. Jā, es ļoti ceru. Es jau esmu apsolījis arī uz Kīvu aizbraukt pie mūsu draugiem, tā kā es ļoti ceru, ka drīz pienāks tas brīdis, kad mēs tur visi varēsim doties un svinēt un palīdzēt atjaunot Ukraiņu. Jā. Paldies. Paldies. Un tagad, sagaidītāji, jūs varat sabučot atbraucēju. Par tiem, kuri atgriežas. Katru nedēļu, trešdienās, 15:30. Sirsnīgas, iedvesmojošas un atklātas sarunas kopā ar Inesi Vaikuli. Projektu finansē Mēdiju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par raidījumu tikko atgriezušie saturu atbild akciju sabiedrība Radio SVH.